Re, viss ēters ir te! Labvakar šajā vēlajā vakara stundā no partijas jaunā vienotība biroja, un uz sarunu es esmu aicinājis divus kandidātus, Saeimas deputāta amata kandidātus, kuri vēlēšanās kandidēja pirmoreiz. Dāvis Dejus pirmoreiz dzīvē kandidēja vēlēšanās, un Anda Čakša pirmoreiz no partijas vienotības saraksta. Sāksim ar jums, kā vērtējat vēlēšanu rezultātus, pagaidām gan šos provizoriskos aptauju datus. Es domāju, ka provizoriskie rezultāti rāda tādu darba rezultātu, ko jaunā vienotība ir šajos 4 gados darījusi. Un arī skatoties uz komandām, kas strādāja no jaunās vienotības puses, man liekas, ka visi ļoti daudz ir un čakli strādājuši, runājot ar cilvēkiem. Un es saku, liels paldies visiem, kas ir balsojuši par jauno vienotību. Un es ceru, ka tie būs ne tikai provizoriskie dati, bet kā arī reālie dati būs labi. Tā kā, es domāju, tas ir tāds darba rezultāts. Jā, jūs esat ne tikai jaunākais partijas vienotība deputāta amata kandidāts, bet arī jaunākais kandidāts, kāds dzirdēju visu kandidātu vidū. Kādēļ izlēmāt, ka jums ir jāpiedalās vēlēšanās un jāņem dalību? Jā, par to faktu, ka es biju jaunākais kandidāts no visiem sarakstiem, es uzzināju faktiski tikai šodien. Bet iemesls, kāpēc es izlēmu kandidēt, ir pirmkārt, ka es uzskatu, ka vecumā no 21, ņemot vairāk, ka arī satversmes 9. pants, tomēr parad šādas iespējas, es domāju, ka visiem, līdz ko iespēja tāda šādi tiek dota, es domāju, ka tā ir jāizmanto, un tomēr arī es domāju, ka jaunieši, kuri arī, piemēram, ieguvuši ar augstāko izglītību, es domāju, ka var ļoti daudz dot valstī, un es arī domāju, ka es arī esmu viens no šiem jauniešiem. Kāds varētu būt jūsu pienesums? Tātad pirmkārt es esmu šobrīd pagaidām pabeidzis bakalaura tiesību zinātnes, tāpēc man fibrā zināšanas arī par likumdošanas procesu un arī darbojoties arī Latvijas universitātes institūcijas esmu arī iegūs. Tātad saistībā ar izglītību jūs labāk vērtējat? Jā, jo es esmu arī, piemēram, arī ieraudzījis to, kā darbojos tā kā augstākās izglītības institūcijas un kādas ir tās problēmas aktuālākās, kādas ir šobrīd jārisina, lai mēs varētu tomēr virzīties uz attīstību. Čakšons, vai jūs būtu gatavi atgriezties darbā valdībā, jūs esat bijusi veselības ministri, vai būtu gatava šajā valdībā, jaunajā valdībā to turpināt? Mans profils pēc būtības ir pārmaiņu vadība, un man patīk aktīvas rīcības, es nesaku nē. Es domāju, ka man izdodas diezgan labi organizēt un strādāt lielos kolektīvos arī. Bet to redzēs, kā veidosies valdība vispār kopumā, kādi būs kopējie rezultāti un kā jaunā vienotība tālāk virzīs kādus kandidātus. Ja mēs vēlreiz runājam par šiem rezultātiem, varbūt kas bija tas, jūsuprāt, kas vēlētājus uzrunāja, kādēļ viņi aizgāja nobalsēt par vienotību? Es domāju, ka šajos laikos, kad mēs esam no ārpus satracināti ar kara darbību Ukrainā, kad ir energo krīze un cenu liels kāpums, ir ļoti svarīgi, ka ir valdībā stabili spēki, kuri virza Eiropas vērtību un Eiroatlantiskās vērtību virzienā paredzami, tādi, kuriem rūp, kas notiek Latvijā, kuriem rūp cilvēki, un es domāju, ka jaunā vienotība ietver visu šīs vērtības. Šajā brīdī es teikšu paldies par sarunu, atgriežamies ar cilvēku un kolēģi, vārds jums!